Turisma izaugsmes labie rādītāji Siguldā skaidrojumā ar galvaspilsētas tūmu, ar plašu turismu piedāvājumu daudzveidību. Taču vajadzīgi arī uzlabojumi, piemēram, ceļu infrastruktūras sakārtošanā. Nozeres attīstībai nepieciešamie secinājumi izskanējuši pirmajā Siguldas novada turisma forumā, stāsta Vidzemes televīzija. Sigulda ir viena no visstraujāk augošajām turismu pilsētām valstī. Tāda atziņa izskanēja Siguldas novada turisma forumā, kurā diskutēja par nozares izaugsmi, problēmām un izaicinājumiem Siguldas novadā. Pēc ekonomikas ministrijas informācijas šogad iezīmējas izmaiņas turisma tirgū, proti vairāk turistu iebrauc no Eiropas un Japānas, mazāk no Krievijas. Samazinājums, kā jau bija gaidāms, ir no Krievijas, bet to ļoti veiksmīgi kompensē turisti gan no Lielbritānijas, gan no Vācijas, gan no Austrijas, arī no Japānas, starp citu, procentuāli ļoti liels pieaugums ir. Sigulda atzīta par vienu no turisma piedāvājuma bagātākajām pilsētām, taču bez problēmām nozarei neiztikt. Turisma nozares uzņēmēji norāda uz nesakārtoto infrastruktūru un ka jāveido skaidrāks valsts atbalsta sadarbības modelis, lai piesaistītu vairāk turistu. Uzņēmēji kopā ar pašvaldībām vai valsts institūcijām varētu tad veiksmīgāk attīstīt vajadzīgajās vietās. Piemēram, uzņēmējs investēt daļu no saviem līdzekļiem, bet pašvaldība dot vai valsts dot atbalstu, un tad tieši šajā vietā varētu izveidot tādu infrastruktūru, kāda nepieciešama uzņēmējiem, nevis kādu iedomājās, piemēram, valsts ierēdnis vai pašvaldības pārstāvis. Daži uzņēmēji pārmet valsts institūcijām par savstarpējās komunikācijas trūkumu, kas rada nozares attīstības bremzēšanu. Turisma nozare ir ļoti emocionāla nozare, bet es nevarētu piekrist, ka nav diskusija. Diskusija ir ļoti liela bijusi, plaša un salīdzinot ar citām nozarēm daudzkārt lielāka gan dažādos turisma forumos, ko gan organizējam mēs kā ekonomikas ministrija. Kā informē ekonomikas ministrijas pārstāvis, no 2014. Līdz 2020. Gadam ir atvēlēti 20 miljonu eiro dažādu Latvijas pasākumu reklāmai ārzemēs, lai piesaistītu ārvalstu turistus. Oskars Brasliņš, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.